Latvijā ir viens dienā. Skan Radio Marija Latvija. Stop! Apstājies labas grāmatas priekšā un sagatavojies lasīšanai. Grāmatzīme. Esiet sveicināti, mīļie Radio Marija Latvija klausītāji! Ir laiks kārtējam raidījumam grāmatzīme, kurā runājam par grāmatām. Mans vārds ir Aija Balode, studijā ir arī Māris Veliks, kurš tehniski mums palīdz ar jums saklausīties no dažādām vietām. Paldies Mārim un paldies jums, ka esat pieslēgušies raidījumam un gatavi uzklausīt. Ir novembra mēnesis, kuru iezīmē svētuma zīme, un tāpat arī novembra mēnesis ir tāds tumšs mēnesis. Man šķiet, ka pat tumšākais, jo decembris jau nāks ar adventa noskaņām, ar gaismu, ko šis laiks mūsos un ap mums nes, bet novembris ir tāds uz izdzīvošanu laiks. Un tāpēc man gribas turpināt sarunu, ko mēs jau iesākām ar jums pagājušajā reizē, kad dažas tehniskas ķibelītes mums liedza to sarunu tā jauki virzīt uz priekšu. Proti, es labprāt jūs turpināšu iepazīstināt ar brīnišķīgu gaismas pilnu grāmatu. Grāmatu. Kjāra Luče, 18 gaismas pilni gadi. Interesanti, ka meitenes vārds ir Kjāra un Luče, un abi šie vārdi itāliski nozīmē gaismu, tā ka pat jau nosaukumā ir šī gaismas pārpilnība, un arī apakšvirsrakstā 18 gaismas pilni gadi. 18 ir tas laiks, cik daudz Kjāra šajā pasaulē nodzīvoja. Viņa aizgāja patiešām 18 gadu vecumā ar smagu slimību, bet jau savas dzīves laikā milzīgu liecību gaismai deva un turpina to darīt arī pēc nāves. Kjāra ir atzīta par svētīgo un Kjāra ir atzīta par jauniešu aizbildni katoliskajā baznīcā. Šo grāmatu mēs izdevām jau pirms kāda laika, bet tagad novembra mēnesī grāmatiņu Kjāra Luče 18 gaismas pilni gadi mēs piedāvājam kopā ar novembra izdevumu Mieram Tuv mēnešu komplektā. Un jā, ir jau 8. datums un varbūt kāds no jums ir palaidis garām, nav vēl iegādājies Mieram Tuv grāmatiņu un tad viņam šķiet ai. Jau vesela pilna nedēļa ir garām, tad es ceru, ka Kjāras Lučes grāmatiņa būs tāds magnēts, kurām pateicoties es iesaku tomēr tieciet arī pie novembra izdevuma komplektā ar šo grāmatiņu Kjāra Luče 18 gaismas pilni gadi, ataisiet www.mieramtuv.lv sadaļu veikals un komplektus, un jūs būsiet pārsteigti, es jums apsolu, par cik demokrātisku cenu jūs šo komplektiņu varat iegādāties. Un brīnišķīgi materiāli arī izdevumā Mieram Tuvu, kaut vai tikai liecības, ko sniedz Valdemārs Helmanis, režisors un mākslinieks dēļ, vien to grāmatiņu ir vērts iegādāties. Reklāmas pauze par komplektu, bet tagad gan pie grāmatas un pie Kjāras. Grāmatas teoloģiskais konsultants un šķiet arī tāds ieceris autors toreiz bija priesteris Andris Ševels, ar kuru mēs sadarbojāmies. Un priesteris Andris arī skaistus ievadvārdus grāmatai ir uzrakstījis. Un ļaujiet man dažas rinkopas no šiem ievadvārdiem jums nolasīt. Prieks pārbaudījumu laikā. Lasot svētīgās Kjāras dzīves stāstu, varētu rasties jautājums. Vai tiešām ir iespējams dzīvot priekā arī tad, kad nāks piedzīvot pārbaudījumus? Īpaši tos, kas ir vistraģiskākie un noslēpumainākie. Kjāras dzīve liecina par to, ka mīlestība var pārveidot sāpes, un ka atrodoties ciešanu vidū, var izjust neizsakāmu prieku.
18 gadu vecumā, kad kaulu vēzis viņu mocīja īpaši nežēlīgi, Kjāra piesauca svēto garu, kurš viņai deva spēku un cerību. Vēstulē Kjārai Lubikai meitene rakstīja, es cietu fiziski, bet mana dvēseli dziedāja. Visi, kuri apciemoja Kjāru, gribēja izteikt viņai savu sirsnību un mierinājumu, taču patiesībā tieši viņi no Kjāras saņēma cerību un uzmundrinājumu. Slimības laikā meitene dāvāja Jēzu, nesakot sprediķus, bet sniedzot prieku un cerību mūžīgajai dzīvei. Kjāra mums atklāja, ka īsti ticīgs cilvēks nekad nav izmisis un skumšs, arī tad ne, kad piedzīvo smagus pārbaudījumus. Kristīgā ticība nav bēgšana no realitātes, bet gan pārdabisks spēks, kas mums palīdz tikt galā ar ikdienas dzīves grūtībām. Jo mēs ticam, ka augšām celtais Kristus ir vienmēr kopā ar mums, un paliekot kopā ar viņu, ciešanas var tikt pārvērstas mīlestībā. Un tajā ir rodams dziļš prieks. Lūk šādi brīnišķīgi, skaisti, ļoti lieli vārdi, un nereti var gadīties tā, ka tādas lasot mums šķiet, o, cik skaista teorija. Tad lūk, Kjāras Lučas gadījumā viņa šo skaisto teoriju ir faktiski un praktiski un reāli izdzīvojusi savā dzīvē. Patiešām ciešot lielas sāpes, apzinādamās to, ka viņa pavada pēdējās dienas, pēdējos brīžus uz šīs zemes, turklāt ļoti skaudri tos pavadot. Kjāra nezaudēja ne ticību, ne prieku, ne spēju iedrošināt un nest ticību un prieku citiem. Brīnišķīga liecība. Lai ieskanas maza muzikāla pauze, un tad taisīsim, turpināsim vērt vaļā šo gaismas pilno grāmatu Kjāra Luče, 18 gaismas pilni gadi, un palasīt vēl brīnišķīgas lietas no šīs grāmatas. Esam atpakaļ studijā raidījums grāmatzīme, kurā runājam par grāmatu Kjāra Luče, 18 gaismas pilni gadi. Grāmatu, kas tagad novembra mēnesī tiek piedāvāta Mieram tu komplektā. Un tā ir grāmata, kas man šķiet ļoti piemērota novembrim, runā par svētumu un dāvā mums daudz gaismas. Interesants ir stāsts par grāmatas autoru. Grāmatas autors Frants Korjasko ir Kjāras labākās draudzenes Kikas brālis. Un tāpēc viņš Kjāru pazīst no gluži ikdienišķas puses. Viņš ir vecāks par meitenēm, tāpēc arī saka, jā, viņš pat Kjāru tik ļoti nav pamanījis sākotnēji. Tā bijusi mazās māsiņas draudzenīte.
Un viņš atzīst, jā, es Kjāru tā pa īstam novērtēju un pamanīju, tad, kad viņa sāka jau no mums atvadīties. Un tomēr šīs atmiņas par Kjāru ir kopīgi piedzīvotas lietas, un par tām arī Frants Kurjasko stāsta šajā grāmatā. Un kas vēl ir zīmīgi, Frants Kurjasko, kurš nāk no ticīgas ģimenes, kādā brīdī jauniešu vecumā sāk svārstīties savā ticībā. Viņš saka, jā, viņš ir zaudējis, diemžēl, ticību, ka viņš abrīno un kaut kādā ziņā balti apskauž cilvēkus, kuriem ir ticība, bet ka viņam pašam, viņš saka, ir vairāk reizēm jautājumu nekā atbilžu par Dievu un par ticību. Bet man šķiet, ka šajā gadījumā, ka tieši šāds autors raksta par Kjāru un par viņas dzīvi, ka tas ir grāmatas ieguvums, jo viņš tad nesako tādam naratīvam, kāds nereti tiek lietots runājot par svētajiem ar lielu entuziasmu, ar lielu sajūsmu, ar tādu lielu prieku. Viņš varbūt aprakst uzmanīgi. Viņš saka, jā, es centos pat varbūt atrast Kjārā kādus trūkumus, kas viņam no tā ir izdevies? Meklējiet grāmatā, pačukstēšu, nekas daudz, bet centība ir bijusi. Jā, un viņš arī raksta interesantu lietu, ka jā, lūk, šādam cilvēkam, kuram ir vairāk jautājumu par ticību un reizēm mazāku atbilžu, tomēr ir bijusi žēlastība patiešām fiziski dzīvē satikties ar vairākiem svētajiem. Viņš minēja dažus pasniedzējus, kuriem ir uzsākts beatifikācijas process un arī lūk māsas draudzeni Kjāru. Un jā, cita starpā viņš arī gluži ikdienišķi apraksta šo Kjāru māsas draudzeni. Tātad, piemēram, 1982. Gada rudenī Kjāra uzsāka mācības pamatskolā. Vienlaikus Terēzes, tā ir viņas māte, mudināta, meitene apguva arī klavieru spēli, kuru gan pēc pāris gadiem pameta. Klasiskā mūzika meiteni īsti nesaistīja, viņa deva priekšroku modernākam žanram, piemēram, itāļu popmūzikai. Kjārai nevisai padevās matemātika. Beidzot, kaut kas kopīgs ar jūsu padevīgo kalpu, autors joko. Bet kopumā viņas atzīmes bija labas. Meitenei patika mācīties, taču tas viņai netraucēja būt klases uzmanības centrā. Kjāra bija pārāk gudra, pārāk jauka un pievilcīga. Lai neiemantotu, turpat vai visu klases biedru cieņu. Vienu lietu gan viņa pieņēma tikai ar grūtībām, un vienīgi tad, ja situācija to spieda. Kjārai nepatika būt uzmanības centrā vai uzklausīt jebkādus komplimentus. Vārdu sakot, Kjāritai piemīt līdera temperaments un harisma, taču nebija ne mazākās vēlēšanās šo lomu uzņemties. Un tomēr, kad bija nepieciešams, uzticams padoms, visi viņu uzmeklēja. Kjāra bija sabiedriska, vienmēr atvērta un prata citus uzklausīt. Tomēr pati vairāk uzturējās tieši kluso sabiedrībā, kopā ar tiem, kas savu izskatu vai kādu citu iemeslu dēļ bija atstumti. Lūk, šādi par Kjāru tāds neliels raksturojums, ko Frants Kurjasko raksta. Jā, viņš iziet cauri abu meiteņu draudzībai. Daudz tiek runāts arī par to, kā Kjāra un Kika iepazīstas ar Focolari kustību, iesaistās šīs kustības jauniešu darbā, brauc uz tikšanās reizēm, kopā lūdzās, slavē. Tiešām tas ir tāds ļoti būtisks viņu garīgās dzīves posms un saturs. Aprakstīts arī, jā, tas kā Kjāra sporto, kā abas meitenes atpūšas, īsi sakot, patiešām divas jaunas, jaukas itālietes, modernas meitenes, kurām gan ticība ir kaut kas ļoti būtisks, un vienlaikus, kuras mīl parasto ikdienišķo dzīvi. Jā, līdz kādā brīdī
Kiara ir 17 gadu, viņai patīk sportot un notiek lūzums. Tenisa spēles laikā, tenisa treniņa laikā, viņa sajūt savādas sāpes, nevar treniņu pabeigt. Sākas pārbaudes, kas ir tam par iemeslu, un secinājums ir dramatisks. Jā, meitenei tiek diagnosticēts kaulu vēzis. Protams, ir cerība, tiek lūgts par to, tiek cerēts, ka Dievs var dziedināt slimības un galu galā ārsti to ārstē. Jā, taču nekas tīri veselības uzlabošanās ziņā tomēr nenotiek. Bet tas, kas notiek, šī meitene sniedz pārdabisku, ārkārtīgi spēcīgu liecību tieši ar savu slimību, tieši ar to, ka viņa netiek dziedināta. Jā, šis stāsts patiešām, es domāju, arī nu, mani tas vienmēr mulsina un ir šie jautājumi, nu, kāpēc? Mums Mieram Tūbu grāmatiņā ir sadaļa mēneša liecinieks, un šis stāsts ar tādu dramatisku biežumu atkārtojas, ka ir spējīgi semināristi, ir harizmas pilni jaunieši, kuri uzsāk kaut ko ļoti dedzīgu, spēj aizraut citus, un cilvēki ap viņiem pateicības pilni sagaida lielas lietas, ko viņi savā dzīvē darīs, un te pēkšņi kāda smaga slimība, kāds lūzums, un šie cilvēki, kas mums šķiet taču dzīves laikā tik daudz varēja darīt, agros gados no dzīves šķiras. Un te ieslēdz šis Dieva paradoks, ka viņi, kā teica mazā Terēzīte no bērna Jēzus, ka es daudz bagātīgāku rožu un tātad žēlastību lietu likšu, daudz bagātīgākam žēlastību lietumu likšu pār zemi, nolīt tieši pēc nāves. Tā tas ir arī ar Kiāru. Lūk, lai ieskanas vēl maza mūzikas pauze, un tad lasīsim, kā tad tas notika. Esam atpakaļ raidījumā grāmatzīme, kurā runājam par grāmatu Kiāra Luče 18 gaismas pilni gadi. Runājam par gaismas pilnu grāmatu, neraugoties uz to, ka šī grāmata ir stāsts par jaunu meiteni, kas jau 18 gadu vecumā šķīras no šīs dzīves. Bet šķīras ticības pilna, prieka pilna, pārdabiska prieka pilna. Un, jā, kad Kiāra savas dzīves pēdējās dienas, pat nedēļas pavada slimnīcā, grāmatā rakstīts, šī slimnīca kļūst par tādu kā celli, par lūkšanu celli. Kiāra nemitīgi
apciemo daudz jauniešu, gan no Fokolārija kustības, gan citādi, gan no draudzes. Un šie jaunieši, kas nāk mierināt, stiprināt kjāru, savādā kārtā paši gūst viņas stiprinājumu. Piedalās tādās kā rekolekcijās kopā ar kjāru. Nu lūk, bet šī skaistā garīgā pieredze tuvojas beigām, un kā tad tas notiek? Viņas labākā draudzene, Franca Kurjasko, grāmatas autora māsa, Kika, arī ir pie kjāras, un autors raksta. Pirms draudzene atstāt, mana māsa nomitās ceļos pie kjāras gultas un atgādināja pirms kāda laika starp abām noslēgto vienošanos. Ka tā, kura nomirs pirmā, turpinās rūpēties par otru. Un iekaviņ no manis, un šis ir tāds, šī ir tāda viena detaļa, kas iet grāmatai cauri, šī brīnišķīgā tāda saiknes esamības starp zemi un debesīm, meitenēm par to nav šaubu, un Kikai, Kjāras draudzenei par to nav šaubu, jā, Kjāra aizies pirmā, bet viņa turpinās rūpēties par Kiku. Un tāpēc laulībām Kika dodas pie Kjāras kapa, atstāja savu līgavas pušķi, un kad viņai piedzimst bērni, viņa dodas ar tiem pie Kjāras kapa un uztic savus bērnus Kjāras aizbildnībai. Manuprāt, brīnišķīgi. Lūk, bet turpināsim no grāmatas. Kika atgriezās mājās pilnībā apzinoties, ka šīs bija viņa pēdējās atvadas. Savukārt mūsu māte paliksa Sello, lai būtu kopā ar Terēzi un Ruģēro, Kjāras vecākiem, un palīdzētu šajā naktī, kas izrādījās Kjāras Lučas pēdējā nakts. Kjāras beidzamie vārdi bija veltīti viņas mātei Terēzei. Mam, paliec sveika, un esi laimīga, tādēļ, ka es tāda esmu. Šķita, it kā viņa atkārtotu svētās Terēzes no Lizjē sacīto. Es nemirstu, es ieeju dzīvībā. Meitenes elpa kļuva arvien vājāk, viņa pamazām ieslīga tādā kā komas stāvoklī. Ārsts ieteica vairāk ar viņu nerunāt. Kjāra Luče nomira 1990. Gada 7. Oktobrī pulksteņ 4 un 10 minūtēs. Tie bija rožkroņa dievmātes svētki. Meitenes lūpas bija viegli pievērtas, galva noliekta uz kreiso pusi, it kā viņa būtu paklausījusi mātes padomam un beidzot atradusi nu jau galējo atpūtu pie Marijas sirds. Terēze un Reģēro raudot apskauj viens otru. Dievs deva, Dievs ir ņēmis, slavēts, lai ir Dieva prāts. Pēc pāris dienām Kjārai būtu palikuši 19 gadi. Un vēl viena iekava, jā, grāmatas sākumā autors raksta par to, ka raksta par Terēzes un Ruģēro, tātad Kjāras vecāku, ļoti skaisto mīlestību par to, kā viņi iemīl viens otru, kā viņi dibina ģimeni un kā ilgu laiku ģimene netiek svētīta ar bērniņu, bet pēc ilgstošām lūkšanām tomēr šis bērniņš tiek ieņemts un nāk pasaulē, tātad Kjāra. Un ka jau toreiz vecāki neizsakāms laimes pilni par šo bērnu, apzinās, ka tas ir viņu bērns, protams, bet ka pāri visam tā ir Dieva dāvana un ka tas ir Dieva bērns, Dieva dāvana viņiem. Un jā, un tiešām arī tik skaista viņu ticība un viņu ticības spēks, jā, šādi spējot slavēt Dievu, kurš ātrā vecumā bērnu paņem pie sevis, jā, tas ir tiešām ticības spēks sacīt, Dievs deva, Dievs ir ņēmis, slavēts, lai ir Dievu prāts. Un dažs lapus tālāk autors apraksta Kjāras bēres, kas ir milzīgi svētki visam ciematam. Paklausīsimies. Tika nolēmts, ka bēris notiks 9. Oktobra rītā. Sasello ieradās tik daudz ļaužu,
ka visiem nepietika vietas baznīcā, un daudziem nācās palikt ārpusē. Dalībnieku vidū bija jaunieši no Fokulārī kustības, kas bija atbraukuši, lai dziedātu Kjāras misē. To daudziem priesteriem klātesot vadīja Akvī bīskaps Livio Maritāno, kuram jau labu laiku ar Kjāru bija izveidojušās dziļas un draudzīgas attiecības. Dievkalpojumu koncelebrēja arī liels skaits citu priesteru. Kāds bīskapa paradumu pazinējis, smaidot, bija nosacījis. Lai nevienu neizceltu, viņa ekscelence parasti bēru misi notur tikai diecēzes priesteriem un svētajiem, kas arī, protams, izrādījās pravietiski piezīmīt no manis. Lai visi varētu sekot dievkalpojumu norisei, ciemata pašvaldība baznīcas ārpusē bija uzstādījusi skaļruņus. Un kaut arī Kjāra bija lūgusi, lai cilvēki pienes labos darbus, nevis puķis, baznīca slīga ziedos. Kjāra Lubika bija atsūtījusi pat ziedus pilvēnu. Un vēl bēru dalībnieki, kuru skaits sniedzās pāri 2000, saziedoja 12 miljonus liru, kas ir apmēram 6200 eiro, kas tālāk tika nodoti nabagiem un dažādām Fokulārī iniciatīvām. Un te tālāk autora liecība, ja atmiņa mani nevīļ, viņš raksta, es dievkalpojumu laikā stāvēju, iespiedies kaut kur baznīcas aizmugurē. Joprojām prātā palikušas garās rindas pie konfesionāliem un svētku gaisotne, kas faktiski nekādi neatbilda ierastajiem priekšstatiem par bērēm. Arī Terēza un Ruģero, kuriem Kjarets vārdiem izsakoties vienmēr asars ir par rokai, turējās perfekti, tieši tā, kā meita bija gribējusi. Viņi dziedāja un ar visiem sveicinājās, ne brīdi neļaujot sevi uzveikt sāpēm. Pie dievnama izejas viņa pienāca arī pie manis, lai pateiktu, ka Kjāra mani ir bieži atcerējusies un ar mīlestību pieminējusi. Un vēlāk savā dienas grāmatā autors esot ierakstījis šādus vārdus. Nu pat kā atgriezos no Sasello, ko lai saku? Sirds asiņo vairāk nekā parasti. Iespējams tādēļ viss rādās tumšās krāsās. Šī man bija smaga diena, jo ar savu skepticismu es jutos pilnīgi viens starp tiem tūkstošiem, kurus bija apgaismojusi Kjaretas dzīves epiloga īpašā pieredze. Pilnīgi viens un gluži kā akls, kamēr ļaudis visapkārt sajuta un izdzīvoja paradīzes realitāti un pieskārās tai, lai arī tā ir sāpīga un ciešana pilna. Un nākamās dienas ierakstā doma turpinās, nez, vai Kjaretai nu dien bija taisnība, viņa tiešām nekļūdījās, kādēļ Dievs neatbrīvo no šī noslēpuma un nepiešķir mums mūžību uzreiz, ko viņš ar to grib parādīt. Diemžēl arī tagad pēc 20 gadiem man joprojām nav kaut cik sakarīgas atbildes un arī jautājumi joprojām vairāk vai mazāk tie paši, bet to gan es varu droši apgalvot. Kjareta vis nebija kāda nabaga sapņotāja, kaut vai šī iemesla dēļ. Savas acis aizvērusi, viņa mūžībā iesoļoja ar prieku, ko var sniegt vien absolūta pārliecība. Lūk, tik daudz no grāmatas auto Franca Korjasko liecības, kurā tātad viņš dalās gan par lielo Kjāras ticības spēku, gan arī par viņa neticības izaicinājumiem. Bet es teiktu tiešām, ka tas ir tāds simpātisks akcents šajā grāmatā. Mūsu raidījums ir neliels. Es ceru, ka es esmu ieintriģējusi jūs par šo grāmatu, mīļie klausītāji. Tiešām topiet arī par lasītājiem. Pasūtiet mieram tuvu novembra komplektu un lasiet šo gaismas pilno grāmatu un lai Kjāra Luče, jauniešu aizbildne, lai kādā vecumā jūs būtu, es ceru, ka sirdī jūs esat jauni, lai Kjāra Luče kļūst par jūsu un par jūsu ticības un par jūsu ticības ceļa aizbildni.
Un beigšu vēl ar pavisam mazu citātiņu no grāmatas. Ir tā, ka notiek liels fokolārī kustības jauniešu pasākums, festivāls. Kjāra ir jau piesieta gultai, viņa nevar ierasties šajā sarīkojumā, bet viņa uzrunā jauniešus attālināti. Un viņa viņiem saka tā, es jums veltu savu neko. Lai svētais gars bagātīgi izlej par šiem jauniešiem savu mīlestību, gaismu un mieru, lai visi saprastu, cik neizmērojami liela ir šī nepelnītā dāvana – dzīve. Un cik svarīgi ir katru mirkli izdzīvot Dieva pilnībā. Un Kjāra noslēdz sakot, lai mana palikšana uz vietas jums palīdz doties uz priekšu. Lai Kjāra mums palīdz doties uz priekšu, ticībā, pārliecībā par savu ticību un kaut mums palīdzētu par to liecināt arī citiem. Paldies, ka klausījāties. Tiekamies atkal pēc divām nedēļām. Visu to labāko! Stop! Apstājies labas grāmatas priekšā un sagatavojies lasīšanai. Grāmatzīme. Mīļais Radio Marija draugs, ir sācies jauns mēnesis, tādēļ vēršamies pie tevis ar pazemīgu lūgumu ziedot Radio Marija skanējuma nodrošināšanai novembrī. Radio Marija vienīgais ienākuma avots ir tās klausītāju brīvprātīgi ziedojumi. Tāpēc 9. novembrī rīkojam vienas dienas zibmarietonu, lai palīdzētu Radio Marija skanēt. Piedalies zibmarietonā un kļūsti par Radio Marija misionāru ar savu ziedojumu. Paldies tev!